Esiet sveicināti! Šis ir Latvijas Lūkšanas tīkla raidījums. Lūkšanas spēks kopā ar jums būs Arturs Rižičonis. Un kā jau redzēt, kad šie reizes esmu viens, bet nākamreiz atkal būs kopā ar mani kāds viesis, kāds kalpotājs, brālis vai māsa, no kāds draudzes, lai mēs varētu atkal apskatīt kādu vietu no Bībeles, no Dieva vārda, par to, ko Dievs dara caur lūkšanu, ka Dievs atraisa savu spēku caur lūkšanu, un ka mēs redzam, ka Dievs dara savu darbu. Un šajā reizē mēs iesim un apskatīsimies no Dieva vārda 1. Samuela grāmatas. Pirmās nodaļas ir kāds notikums, kāds interesants notikums. Un es ticu, ka Dieva vārds ir dzīves vārds. No vārka līdz vārkam. Un Dieva vārds ir svaidīts vārds. Tas izmaina cilvēku dzīves. Un vai tā ir vecā darība, vai tā ir jaunā darība, Dieva vārds runā uz mūsu dzīvēm, Dieva vārds izmaina mūsu dzīves. Ja mēs to ticībā spējam satvert, ja mēs noslēdzam savus sirds, tad tas mums aiziet garām. Bet ja mēs esam gatavi uzņemt Dievu vārdu, tad tas arī izmaina mūsu dzīves. Debesu Tēvs, es pateicos par Tavu vārdu, es pateicos Dievs, ka Tavs vārds ir dzīves vārds, tad es lūdzu, ka Tu runā uz savu bērnu dzīvēm, un ka Tu Svētais Gars izmaini mūsu dzīves, jo mēs gribam būt līdzīgāk Tavam dēlam. Jēzum Kristum Tēvs, es Tev pateicos, un es pagodinu Tavu svēto vārdu. Es lūdzu, ka Tu stiprini mūs, ka Tu atjauno mūsu ticību, un ka mūsu iekšējais garīgais cilvēks var pieaugt un kļūt stabilāks un spēcīgāks, drošāks un drosmīgāks šajā ticības dzīvē, kungs, ka mēs varam darīt Tavus darbus, Dievs. Es lūdzu, Dievs, svētī savu vārdu, Tev gods, Tev slava un pateicība Jēzus vārdā. Amen. Amen. Kā jau sacīju, mēs lasīsim no 1. Samuela grāmatas, tā ir vecā derība, 1. nodaļa, un mēs zinām, ka tur ir kāds notikums, kāds stāsts par kādu sievieti, kur sauca Anna, un šī Anna, viņa bija dievbijīga, viņa meklēja to kungu, viņa piesauca to kungu, bet bija kādas sāpes, pārbaudījumi, bēdas viņas dzīvē, un mēs zinām, ja jūs esat lasījuši, mēs zinām, ka tas kungs bija aizslēdzis viņai klēpi, ka viņai nevarēja būt bērni. Un mazliet no šīs pirmās nodaļas es vēlos jums palasīt kādas rakstu vietas, lai mēs apmēram zinātu, par ko šeit iet runa, arī jūs neesat lasījuši to, bet vēlos apskatīt kopā ar jums, ko Dievs ir darījis pie Annas dzīvē, kā Dievs ir devis viņai uzvaru un ko lūkšana, teikšu tādā, nu, neatlaidīgu lūkšanu spēja izdarīt. Un, protams, ne jau lūkšana pati par sevi un arī ne mēs cilvēki, bet tas kungs, ja mēs paliekam uzticīgi viņa vārdam un viņa solījumiem, tad tas kungs paliek uzticams. Viņš paliek uzticams. Viņš jau paliek savā vietā. Dievs neko nesajauc, kā teica, viņš, ko viņš ir apsolījis savā vārdā, to viņš arī tur. Bet vai mēs esam uzticami? Tas ir jautājums. Es vēlos lasīt no 1. Samuela grāmatas 1. Nodaļas un no 10. Panta. Tur rakstīts tā, un viņas dvēsele, tas bija Annas dvēsele, bija pilna skumju, tā lūdza nepārtraukt to kungu un gauži raudāja. Tad viņa devis solījumu sacīdām, kungs Cebot, ja tu laipnīgi noraudzītos savas kalponas bēdām, un ja tu mani atcerētos, un tu arī neaizmirsi savu kalponu un piešķirsi savai kalponē dēlu, tad es to novēlētu uz visu viņa mūžu laiku tam kungam. Un dzenamais nazis nenāk pār viņa galvu. Kad no viņa, Anna, vēl ilgi lūdza, tā kunga priekšā tad Ēlis sāka vērot tās muti, tas bija priesteris. Jo Anna runāja savā sirdī, tikai viņas lūpas kustējās, bet viņas balss nebija dzirdama. Tāpēc Ēlis noturēja viņu par iedzērušu. Un Ēlis tai sacīja, cik ilgi tu būsi sava dzērumu varā, lai no tevis atstājas dzēriens skurbums. Bet Anna atbildēja un sacīja, ak, nē, mans kungs, es neesmu nelaimīga sieva. Es neesmu ne vīnu, ne dzreibināt dzērienu dzērus, bet es esmu savu dvēseli izskratījuši tā kunga priekšā. Netur savu kalpumu par tik negodīgu sievieti.
Jo es esmu tikai līdz šim vaļu ļāvus savām lielajām bēdām un savās sirds skumjām, tad Ēlis atbildēm sacīja, ej ar mieru, lai Izraēla Dievs piepildi tavu lūkšanu, ko tu esi no viņa lūgusi. Un viņa sacīja, lai tavu kalponi atrod labvēlību tavās acīs. Un lasot visu šo notikumu, liekas pilnīgi bezizēja. Cilvēciski bezizēja, un mēs zinām, ka ir ļoti daudz situācijas un notikumu mūsu dzīvēs, un varbūt arī konkrēti arī šāds gadījums, ka liekas ir bezizēja. Ir pilnīgi bezizēja, un redziet, ir reizēm, ka mēs cilvēki varam palīdzēt. Mēs varam dot padomu, mēs varam palīdzēt atrisināt situāciju, bet reizēm mēs cilvēki vienkārši nevaram palīdzēt, jo mēs esam bezspēcīgi, mēs esam ierobežoti, bet ir brīnišķīga vēsts un ir brīnišķīga atbilde, ka Dievs viņš nav ierobežots. Viņš ir visuvarens Dievs, viņš ir pārdabisks Dievs, viņš nav ielicis kastītē, Dievs, viņš ir pāri visam, un mēs lasām Dievu vārdā, ka viņš ir radījis debesis un zemi. Un viņš zina, kas ir tavā un manā dzīvē, viņš zina, kas ir tavā un manā sirdī, viņš zina, kam tu ej cauri, viņš zina visas mūsu vajadzības, viņš zina visu mūsu nopūtus, visu mūsu bērns. Arī šajā notikuma, arī šajā situācijā, lasot par Annu, es redzu šeit kādas svarīgas lietas. Ja Anna, viņa bija noskumusi, viņa bija milzīgos pārdzīvojumos, jo viņas klēps bija ciet. Ja? Tas skums tā bija uz kādu laiku nolēmis, bet tas bija uz kādu laiku. Bet Anna, es redzu šeit, ka Anna, viņa bija neatlaidīga savās lūkšanās. Viņa bija pastāvīga savās lūkšanās, neatkarīgi no tā, cik ilgi viņa lūdza, viņa ilgi lūdza. Ja, viņa prasīja tam kungam, viņa izskatīja savu sirdi, viņa bija tāda, kāda viņa bija. Reizē mēs nākam pie Dievu, sev uzstaicam, bet Dievs sagaida, ka mēs nāksim tādu, kādu mēs esam. Ja. Mēs nevaram sev uztaisīt tādus, kādu mēs neesam. Ja. Mēs varam sev mēģināt kaut kādā veidā, es nezinu, pacelt, ja, cilvēciski kaut kādā veidā, varbūt arī ar Dievu vārdu, bet ja mēs jūtamies, varbūt, teikšu tā draņķīgi, mēs jūtamies ļoti slikti, mēs vienkārši nespējam, mēs varbūt esam Dievu priekšā vienkārši pakrituši, noguruši, bezspēcīgi, tad esi tāds, un Dievs tev nenosoda par to, tu nāc pie viņu, un Dievs tev pacels. Jēzus, viņš saka, Dievu vārdā nācīja pie manis, viss, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi, es gribu jūs atvieglināt. Viņš to vērš, tā ir viņa griba, ja? Un šeit Anna, viņa nāk, viņa tam kungam lūdz, lai viņš piešķir viņai dēlu, ja? Jo viņas klēps ir ciet, ja? Dievs ir aiztaisījis viņas klēpu. Un viņš šeit viņa saka, ka viņa novēlētu savu dēlu tam kungam. Viņi ir gatavi atdot tam kungam savu dēlu, lai viņš kalpotu viņam visu savu mūžu, pilnībā ar visu savu dzīvi. Viņi tur ir gatavi, lai tikai tas kungs viņu svētītu ar dēlu. Lai tikai tas kungs viņu svētītu. Anna bija uzticama un neatlaidīga. Neatkarīgi no tā, kam viņi gāja cauri. Ja? Viņi pārdzīvoja, viņi izgāja cauri šim ceļam, bet Dievs viņu apbalvoja. Redziet, reizēm ir tā, ka mēs ejam kaut kam cauri, un tie ir varbūt ļoti smagi, grūti apstākļi, bet vienmēr pēc šiem apstākļiem, šiem pārbaudījumiem saku uzvaru. Vienmēr Dievs mūs apbalvo, vienmēr Dievs mums dod uzvaru, vienmēr Dievs mūs paceļ un atjauno un stiprin. Tad, kad mēs izjām cauri, liekās vētrām, kad mēs cilvēciski liekās, esmu bezspēcīgs un vārši, un es neko nevaru, bet Dievs, viņš neuzliek mums tik, cik mēs nevaram panest. Jā. Un Dievs arī darīja galu Annas šim pārbaudījumam, Dievs piešķīra un Dievs svētīja. Un ir vēl kaut kas, kas man ļoti spēcīgi uzrunāja 13. pantā, tur rakstīts, Anna runāja savā sirdī, tikai viņas lūpas kustējās, bet viņas balss nebija dzirdama. Annas sirds runāja, šeit rakstīts. Tikai viņas lūpas kustējās. Šeit ir milzīga patiesība. Tas, ka mēs nākam pie tā kunga, mēs ar viņu sarunājamies, mēs viņu pielūdzām, mēs viņu slavējam, tas viss ir brīnišķīgi. To visu mums vajag darīt.
Dievs no mums to sagaida, un Dieva vārdā rakstīts: lūdziet, lūdziet bez mitēšanās, piesauciet to kungu, meklējiet viņu, kad vienmēr viņš ir atrodams. Bet šeit ir rakstīts tā: viņi runāja savā sirdī. Redziet, mūsu lūpas var kustēties, mūsu lūpas, jā, mūsu mēri. Un Jeremijas mēs lasām, es nemaldos, varīgi Jesejas grāmatā, man liekas, ka Jeremijas grāmatā mēs lasām, pravietis viņš saka tā, kad jūs ar savām lūpām slavējiet to kungu, bet jūsu sirds ir tālu projām. Tāpēc ir ļoti svarīgi, kad mūsu sirds, tās atverās Dievu priekšā, mūsu sirds tās, kas runā Dievu priekšā. Jā. Ka ne jau mēs kaut ko formas dēļ, kaut kādas, nu, tāpēc, ka es gribu kādam parādīt, jā, ka es kaut ko varu, kaut ko es spēju, varīgi, ka es izbazūnēju visiem, nu, es, man ir personīgas attiecības ar Dievu, un es varu lūgt, nezinu, cik stundas no vietas, jā, var es publiski to var darīt, bet kad es no visas savas sirds, ka mana sirds tverās pie tā kunga, kad es izlēju savu sirdi Dievu priekšā, nevis manas lūpas, nevis mana mute, bet mana sirds runā, jā, mana sirds, ka es no sirds to daru, un tas kungs paklausīja uz viņas lūkšanu. Dievs redzēja Annas sirdi, Dievs redzēja Annas ciešanas, viņš redzēja, kā viņa pārdzīvo, viņa nāca no sirds tā kunga priekšā, un viņš deva atbildi viņai, jo viņa to darīja no visas savas sirds. Dievs neskatās uz to, kur tu saki, kā tu saki, cik skaisti tu runā. Dievam tas nav vajadzīgs. Un Bībelē rakstīts, lai mēs topam kā bērni. Kā bērni. Vienkāršā. Māci kungs mums vienkārši lūkšanas. Patiesas lūkšanas. Lūkšanas, kas nāk no manas sirds. Pāvila vēstule Efeziešiem 5. nodaļā un 19. pantā ir rakstīts tā. No 18. panta. Neapreibinieties ar vīnu, no kā ceļas izlaidīga dzīve, bet topiet gara pilni. Runādām citus citu psalmos, himnās, gara iedvesmotās dziesmās, dziedādām, koplādām tam kungam savās sirdīs. Mūsu slavu un pielūks, mūsu lūkšanas un viss vispārējais, arī kalpošana, ko mēs darām, tam jānāk no mūsu sirdīm. Tam jānāk no tavas un manas sirds. Tieši tāpat kā Annas gadījumā, viņas sirds runāja tā kunga priekšā. Un tālāk mēs lasām no 19. panta, tie cēlās agri no rīta, tur bija Anna un viņas vīrs, Elkana, viņi cēlās agri no rīta, nometās zemē lukšanās tā kunga priekšā, un griezās atpakaļ un gāja savām mājām Rāmā. Un Elkana atzina savu sievu Annu, un tas kungs viņu pieminēja. Un pēc kāda laika Anna kļuva grūta un dzemdēja dēlu un nosauca viņu vārdu Samuēls, jo viņa sacīja: es to esmu izlūgusi no tā kunga. Halleluja! Dieva vārds ir dzīves vārds. Un mēs varbūt skatāmies šo notikumu kā vēsturisku notikumu, tas bijis daudzus gadus atpakaļ. Tas taču sen ir aizmirsts. Šodien ir šodien, protams, mēs dzīvam šodien, bet mums ir jāsaprot, ka Jēzus Kristus vakar šodien mūžam tas pats. Un viņam nekas nav neiespējams tavā dzīvē. Neaizmirst to, ka Dievs nav ierobežots. Tu esi ierobežots, es esmu ierobežots. Mēs varam lūgt cits par citu, mēs varam iestāties, bet Dievs ir tas, kurš dara. Mēs lūdzam varu par slimajām, bet Dievs ir tas, kurš dziedina. Mēs lūdzam par saistītajiem atkarīgiem, bet Dievs atbrīvo. Mēs lūdzam par pazudušajiem, bet Dievs glāb viņus. Jo Jēzus ir nācis meklēt un glāb pazudušo. Viņš ir nācis, lai dotu risinājumu tavā dzīvē. Viņš ir nācis, lai dotu uzvaru tavā situācijā. Un visvieglākais ir kurnēt, visvieglākais ir vienkārši atmest ar roku. Un vēlas meklēt tādu izdevību mūsu dzīvēs, piebāst pilnu galvu ar mūsu galvu ar neticību. Ka Dievs vairs nav spējīgs, ka Dievs ir tālu, ka viņa roka ir palikusi par īsu mūsu situācijā, mūsu apstākļos. Nē, tā nav patiesība. Dievs ir tas pats. Arī Sāras gadījumā
Dievs sacīja, vai Dievam kaut kas ir neiespējams? Ja es sacīju apustuļiem un mācekļiem, viņš sacīja, vai Dievam kaut kas ir neiespējams? Cilvēkam tas ir neiespējams, bet Dievam tas ir iespējams. Amen. Dievam tas ir iespējams. Arī tavā situācijā, arī tavos apstākļos. Vienalga, ko tu lūdzi, vienalga, ko tu prasi Dievam. Saskaņā ar viņa prātu viņš tev piešķirs un svētīs. Es nezinu, cik ilgi lūdz. Es zinu cilvēkus, viņu saka, es tev gadu gadiem lūdzu par saviem piederīgiem, par saviem tuviniekiem, viņi vēl nav atgriezušies. Tikai paliek ļaunāk, viņi ir iegrimuši alkoholā, viņi ir iegrimuši atkarībās. Viņi ir pagriezuši muguru Dievam. Arī zem man piederīgie nav visi izglābti, bet es palieku uzticības lūkšanai, es lūdzu par viņiem. Un es ticu, ka pienāks diena, ka viņi atgriezīsies. Jo mēs ieliekam šos cilvēkus Dievu gribā caur lūkšanu. Caur lūkšanu. Kungs glāb viņus, kungs dziedina viņus, kungs atbrīvo viņus. Neļauj viņiem aiziet pazudināšanā. Ticu šo vārdu, ticu šo apsolību, jo viņš ir nācis, lai glābtu. Ne tikai tos, kas ir pazuduši, lai glābtu tevi arī tavā situācijā. Varbūt finansiālās problēmās, varbūt finansiālā krīzē. Piesauc to kungu, lūdz Dievam piedošanu, varbūt kaut ko tur esi kļūdījies, kaut ko tu esi darījis nepareizi, un Dievs piedos. Viņš piedos, un viņš ne tikai piedod, viņš aizmirst to, ko tu esi darījis, un viņš neatgādi. Un mēs varbūt reizēm domājam cilvēkam, o, redz, man, es taču atceros šīs lietas, kas bijis pagātnē, un redz, kā Dievs man atgādina, tas nav Dievs, tas ir vēlns, tas ir ienēries, kas nāk un čuks tev, redz, ko tu darīji tad un tad, redz, ko tu darīji pirms 10 gadiem, Dievs to sen jau ir aizmirsts, viņš to jau ir piedevis. Ceru uz Dievu. Dārds saka, cer uz Dievu, paļaujies uz viņu, jo Dievs viņš nepamet kaunā. Kas paļaujas uz viņu, tas nepamet kaunā. Slāv Dievam, Dievs ir dzīves, Dievs ir varens Dievs, tavā un manā dzīvē. Lai Dievs jūs bagātīgi sveitī, mani mīļie brāļi, māsi, Jēzu Kristu. Paldies, ka jūs bijat kopā, šis bija raidījums. Lūkšanai ir spēks, un lūkšanai ir spēks. Lūkšanai ir spēks. Un caur lūkšanām, tad, kad mēs nākam Dievu priekšā ar patiesām, šķīstām un skaidrām sirdīm, Dievs, viņš atver debesis, viņš atver debesis, un Dievs izlaiž savu spēku un savu godību pār mūsu dzīvēm. Lai Dievs uz bagātīgi svētī. Šis bija raidījums lūkšanai spēks kopā, bija es Artūrs Čonoks, un ja tas kungs ļaus, mēs tiksimies arī nākamajā reizē. Paldies par jūsu lūkšanām, paldies par jūsu aizlūkšanām, paldies par jūsu finansiālo atbalstu, paldies, ka jūs esat kopā ar mums. Dažādos notikumos un ka jūs lūdzat par Latviju un esat dievkalpojumos un es ticu caur liecībām, caur pateicībām satiekot jūs ikvienu, ka Dievs darbojas jūsu dzīvēs. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, uz tikšanos, visu labu!